Barikāžu atceres 30 gadai izdevniecība Latvijas mēdī laidus klajā grāmatas Rīgā deg uguns, kuri papildu izdevumu. Ar militārā žurnālista PSRS bruņoto spēku pulkveža Modra Ziemiņa apkopotajiem materiāliem par barikāžu laiku. Grāmatas autors pirms dažiem gadiem devies mūžībā, tāpēc priekšvārdu sarakstījis Latvijas pirmais aizsardzības ministrs, Latvijas Republikas augstākās padomes deputāts, tiesību zinātņu doktors un habilitētais politikas zinātņu doktors Tālos Jundzis. Šeit priekšplānā ir latviešu virsnieki, kuri dienējuši visi bija savulaik padomju armijā, bija no tās demobilizējušies atmodas laikā vai padzīti kaut kādu nepieņemamu padomu varai uzskatu pēc. Rakstot priekšvārdu, es ar lielu, teiksim, izbrīnu konstatēju, ka tas ir unikāls materiāls. Tiešai ziņā latviešu virsnieku stāstītais par to, kā tika organizētas barikādes, kā šīs barikādes funkcionē, ka tā nav vienkārši mašīna, traktora un liela cilvēka daudzuma kopums, bet ka tur ir īstenībā militārās zināšanas liktas iekšā. Grāmatu saturiski papildina fotogrāfijas no Valdes Semjonova un Andas Krauzes personīgā arhīva. Anna tolaik kā jaunā fotogrāfa strādāja Latvijas vēstures muzejā, bija iesaistījusies arī īpašajās brīvprātīgo vienībās un visur varēja būt klāt. Tanī laikā bija daudz nejaušības. Varbūt šinī laikā es būtu darījis visu savādāk. Man būtu bijis labāka aparatūra. Mums taču tanī laikā bija tas, kas mums bija. Viens objektīvs. Es gāju garām, es nofotografēju, es biju tur kaut kur klāt. Jā, bet man jau nebija doma tanī brīdī pat par tādu ļoti vēsturisku laiku liecību. Doma par kaut kādām izstādēm, par to, ka tas būs grāmatās publicēts, nu nebija. Mani fascinē tie cilvēki, kas tajā laikā bija tur klāt un tās fantastiskās sejas. Neviens jau īsti neapzinājās, kas var notikt, jā. Bet viņi tur bija un viņi vienkārši bija milzīgs spēks, tā enerģija, kas no viņiem nāca, jā. Es domāju, ka tā jau bija tā, kas mūs visur nosargāja. Padomju laika militārais žurnālists Modrs Ziemiņš sarakstījis vairākas grāmatas par atmodas laiku. Šīs grāmatas pirmais autora izdevums iznāca jau pirms 20 gadiem, bet nelielā metienā. Šajā laikā viņš kalpoja padomju pusē. Un līdz ar to, teiksim, nu, viņa tā personība tā drusiņa, protams, veidojas divdomīga. Un līdz ar to, protams, arī droši vien lasītāji un arī es savu laiku tādu piesardzību uztvēru visu to, ko viņš raksta. Bet par cik tās atmiņas un liecības, kuras viņš apraksta šajā grāmatā, ja, es visu tās faktiski zinu, es tur pats biju vistiešākā veidā iesaistīts, varu droši teikt un garantēt, ka tas, kas tur ir rakstīts, ka tas tiešām ir objektīvi atspoguļots. Grāmatu Rīgā deg uguns, kur aplūkoja Aneta Lesīte un Ņikita Aleksejevs no Latvijas televīzijas.